šķiet, nevienai citai Latvijas nozarei šis laiks nav tik pilns ar dažādiem izaicinājumiem kā satiksmei. Nedienas ar jaunajiem vilcieniem, Latvijas pasta reorganizācija, Rail Baltica izbūves kavēšanās. Jā, un vēl arī jāpiemina autoceļu stāvoklis, kas pēc ziemas atkāpšanās daudzviet ir kritisks, jo īpaši uz ceļiem ar grandsagumu un arī uzņēmuma pasažieru vilciens vadītāja atkāpšanās. Jautājumi patiešām ir daudz un cerams atbildes mums varēs sniegt satiksmes ministrs Kaspars Briškens, kurš mums arī šajā rītā ir pievienojies studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Briškens kungs, sāksim tad ar šo te nesen izplatīto ziņu par mangāna rūdas eksportu uz Krieviju caur Latvijas ostām tranzītu pareizāk. Cik droši esam, ka vēl kādi pārsteigumi neatklājas tranzītā caur Latviju, kas tutē agresoru valsts militārās spējas? Varbūt šeit nepieciešama kāda izlūkošana, pārbaude? Jā, pirmkārt, nu, nav jau nemaz tik svaiga ziņa, ka šāda veida kravas plūst cauri Latvijai. Principā Latvijas plašsaziņas līdzekļu vidē šāda ziņa parādījās jau 2022. Gadā. Personīgi es neuzskatu, ka Latvijā drīkst būt šādas plūsmas, kas var kalpot Krievijas militāra industriālā kompleksa vajadzībām, bet kas ir svarīgi par strateģiskas nozīmes preču plūsmu kontroli Latvijā ar atbildīgu ārlietu ministriju, kura sadarbībā ar iekšlietu, aizsardzības ministrijām, sadarbībā ar mūsu dienestiem, ar galveno muitas pārvaldi, veic attiecīgi šo preču kontroli. Satiksmes ministrijas rīcībā, nu, protams, nav instrumentu, kas ļautu izvērtēt, vai konkrēta preču grupa ir paredzēta tanku vai gludekļu ražošanai. Bet attiecīgi, ja šāda līmeņa lēmuma vai nacionālā līmenī no ārlietu ministrijas puses, no ministra kabineta puses, vai Eiropas līmeņa jautājumi, piemēram, par šo preču grupu iekļaušanu no sankciju paketē, mēs no satiksmes ministrijas puses, tā skaitā visas iesaistītās kapitāla sabiedrības, nekavējoties būsim gatavi šāda veida lēmumus realizēt dzīvē. Bet pārliecība par to, vai nav vēl kādas grupas. Nu, šeit mēs noteikti paļaujamies uz kompetentajiem dienestiem, ka šāda veida izvērtējums pastāvīgi notiek. Tad tā revīzija būtu jāveic ārlietu ministrijai. Mēs esam jau vērsušies pie ārlietu ministrijas ar lūgumu pārskatīt šo preču nomenklatūru, skatīties arī, vai ir kādas preces, kas tomēr būtu aktīvāk jāvirza iekļaušanai sankciju paketē, nu jau 14. Sadarbībā arī ar citām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Un katrā ziņā pēc tam jau, nu tajā, teiksim, nozares ražošanas procesā vai pārrodājuma procesā, tur jau, protams, mēs ļoti ātri šo jautājumu sakārtotu, līdz ko būtu nacionāla vai Eiropas līmeņa jautājums. Vienlaikus, kas ir svarīgi, un mēs esam arī uzsākuši ļoti plašu, nu, teiksim, tādu auditu visā satiksmes nozarē, kādas vēl atkarības no Krievijas, Baltkrievijas preču plūsmām, rezervas daļām, programmu nodrošinājumu, informācijas sistēmām, sakaru savienojumiem mums joprojām ir, un kā mūsu valsts kapitāla sabiedrības šobrīd maksimāli īsos termiņos iet prom no šāda veida atkarībām un aizvieto šos produktus ar rietumu alternatīvām. Noslēdzot šo tēmu, kad būs šie audita rezultāti? Es domāju, ka tuvāko pāris nedēļu laikā mēs apkoposim visu šo informāciju, jo svarīgi, lai mēs ar šo informāciju tālāk virzamies arī uz ministra kabinetu un iespējams tur jau tad lēmjam par konkrētiem lēmumiem. Pāris nedēļas, labi. Par vilcienu satiksmi runājot, kā jūs komentētu pašreizējo situāciju, tā krīze ir pārvarēta, nav pārvarēta? Ja mēs paskatāmies uz punktualitātes rezultātiem, tad februārī tie sasniedz 98,6%, kas ir augstāks līmenis nekā visā caurmērā 23. Gadā, kad jaunie vilcieni vēl nekursē. Līdz ar to tie mēri, ko pasažieru vilciens sadarbībā ar Škodu, sadarbībā ar citiem Latvijas iesaistītām pusēm pieņēma, lai daudz pakāpeniskāk ieviestu Škodas pasažieru apritē, viņi ir darbojušies. Protams, ka es nevaru apsolīt, ka nevienā brīdī nebūs neviena incidenta. Vakardien redzējām arī bija problēmas ar infrastruktūru, atceramies, ka šodien arī notiek ļoti daudz dažādu infrastruktūras darbu. Līdz ar to šāda veida incidenta gadīsies, svarīgi ir tas, kad šobrīd ir ieviesti mehānismi, lai maksimāli ātri šādiem incidentiem reaģētu un lai, nu, protams, novērstu viņu varbūtību. Un februārī mēs redzam, ka tie rezultāti tiešām ir uzlabojušies. Šonedēļ jau mums apritē ir pasažieru, apritē jau ir 16 Škodas vilcieni. Nu, līdz ar to tie pirmie izaicinājumi ir pārvarēti, bet kā jūs esmu minējis, es nenomierināšos līdz brīdim, kad es būšu redzējis, kā šie vilcieni uzvedās vasaras karsta laika režīmā un, protams, arī kā viņi uzvedīsies nākamajā ziemā. Un tad mēs redzēsim, vai šiem vilcieniem ir, nu, tāda spējīga uzticamība, lai varētu atgūt arī pasažieru uzticību. Jā, bet tomēr kādu laiku problēmas nopietnas šo te vilcienu nekursēšana kavēšanās kavēja. Kādā statusā šobrīd ir sarunas ar Škoda Vagonka par kompensācijām par šīm tehniskajām problēmām?
Tās ir ne tikai sarunas, faktiski jau, nu, teiksim tā, tādā mēneša griezumā notiek arī norēķināšanās par jebkādu veidu, nu, reklamācijas izdevumiem vai kavējumiem, ko Škoda nav laicīgi novērsuši šos A vai B klases defekts. Un paralēli, protams, notiek sarunas arī par kavējumiem, par vilcienu piegādi. Nu, to es noteikti atstāšu pasažieru vilciena kompetencē, tā ir, teiksim, divu uzņēmumu attiecības. Es esmu, protams, pateicis, un Škoda to arī ir apliecinājusi, ka Latvijā nav jāmaksā ne centa par šiem kavējumiem, par šo defektu novēršanu. Un līdz šim Škoda ir korekti izturējusies pret savām saistībām. Konkrēti, cik lielas summas tad Škoda jau ir samaksājusi un cik lielas vēl ir nepieciešams? To vajadzētu noteikti precizēt pasažieru vilcienā, tie ir vairāki simti tūkstoši, tās, protams, ir soda naudas, kas akumulējās. 267 tūkstoši, tas varētu būt cipars? Pārbaudiet šos konkrētos datus ar pasažieru vilcienu, bet es esmu dzirdējis šīs aplēses, jā, apmēram, vairāku simtu tūkstošu apmērā. Nu, jā, mēs kā jautājumu jums, jo mēs cerējam no jums noskaidrot. Labi, pagājušo nedēļu preses konferences arī Škodas vadība taisnojās, ka tehniskās problēmas radījuši ir nepārvarami apstākļi, un arī Latvijas puse esot pārsteigusies, nu, proti par agru ir palaidus apritē jaunos vilcienus, kuri nebija arī kārtīgi pārbaudīti. Vai jūs piekrītat šiem pārmetumiem no Škodas puses? Pirmkārt, Škodai ir pašai paškritiski jāpaskatās uz piegādāto vilcienu kvalitāti. Es domāju, tas ir primārais faktors. Ja šie vilcieni būtu adekvātā kvalitātē ar adekvātu kvalitātes kontroli, tad iespējams, ka šāda veida izaicinājumu pat tādā straujākā ieviešanā mums nebūtu. Bet viennozīmīgi tas, ko mēs redzam tagad februārī, tā kā tika, teiksim, pieņemts lēmums mazāk Škodas laist pasažieru apritē un pakāpeniski likt klāt Škodas tikai tad, kad viņas ir tādā dinamisko testu režīmā bez pasažieriem pārbaudīts, mēs redzam, ka tas darbojās. Līdz ar to, protams, ka ja šāda veida nodošana eksploatācija un ieviešana pasažieru apritē būtu notikusi no pirmās dienas, iespējams, kāda no šiem incidentiem būtu bijuši novērsti. Bet no otras puses, ja mēs skatāmies, nu, visas tās skarbās mācības, ko mēs esam pieredzējuši gan decembra otrajā pusē, gan janvārī, viņas, protams, arī ir palīdzējuši šādu jaunu krīzes reaģēšanas mehānismu ieviest. Un es ceru, ka, protams, ejot uz priekšu, nākotnē tie mums palīdzēs vēl vairāk samazināt neērtības pasažieriem. Savā ziņā atbildība ir uzņēmies pasažieru vilcienu valdes priekšsēdētājs Rodžers Jānis Griguls, kurš atkāpies no amata. Starp citu, tas bija tā kā arī lūgums no satiksmes ministrijas puses. Nē, tas bija Griguļa kunga personīgs lēmums. Ir svarīgi mums visiem apzināties, un es ļoti cienu cilvēciski šo Griguļa kunga soli, kādu smagumu Griguļa kungs uz saviem pleciem ir nesis. Sabiedrības spiedienu rezultātā, politiskas spiedienu rezultātā. Viss šīs sarunas ar Škodām, Griguļa kungs daudz gadus strādāja uzņēmumā, pārstāvēja, protams, arī visu šo plašo pasažieru vilciena komandu, ne jau tikai valdes priekšsēdētājs. Bet tomēr, vai jūs redzat arī viņa vainu tajās visās nedēļās, kas bija ar vilcienu? Mēs noteikti pavērtēsim visu iesaistīto amatpersonu atbildības līdz pat šī iepirkuma uzsākumam, vairāk nekā 10 gadus apakaļ šī konkrētā iepirkuma tehniskās specifikācijas sagatavošanā. Es neuzskatu, ka Griguļa kungs būtu vienīgais grēkāzis, kas tagad ir paņēmis visu vainu un atbildību uz saviem pleciem. Tā ir daudz plašāka atbildība ķēde. Un šeit atkal svarīgs ir nevis tas raganu medību elements. Un es zinu, ka sabiedrībā, diemžēl, vienmēr ir šis pieprasījums, kas nevienmēr ļauj krīzes situācijā objektīvi rīkoties, jo cilvēkiem, kam jāpieņem lēmumu, šis Damokla zobens, kas stāv aiz kakla, viņš traucē cilvēkiem. Un psiholoģiski rada apstākļus, kur ir sarežģītāk pieņemt labus lēmumus. Bet es ļoti labi apzinos, kāda veida presīnga apstākļos Griguļa kungs ir strādājis. Noteikti papētīsim arī citu iesaistīto amatpersonu atbildību. Kas to pētīs? Būs kāda īpaša komisija satiksmes ministrijā vai kāds notiks? Jā, šobrīd ir jau izveidota speciāla darba grupa, kas ir sagatavojusi darba uzdevumu. Tiks piesaistīts arī ārējs pakalpojumu sniedzējs, lai tā ir objektīva, neitrāla izmeklēšana un tiešām paskatīsim. Mēs nevis tikai šo pēdējo kritisko nodošanas eksploatācijā posmu, bet visu šī projekta priekšvēsturi. Ja tur ir ļoti daudz un dažādi elementi. Mēs redzam, ka tā ir ne tikai jauna vilciena ieviešana Latvijas transporta sistēmā, bet arī apjomīgi infrastruktūras darbi. Es gribu būt pārliecināts, ka arī tur visi rīcības mehānismi ir nodrošināti tā, lai pēc iespējas mazāk. Ik pa laikam, protams, kāds kabelis tiek pārrauts vai ir kāda veida infrastruktūras problēmas, tās visas arī ir jārisina ļoti sistemātiskā veidā, lai atkal mazinātu neērtības pasažieru. Pasažieru vilcienu jauno vadītāju kā meklēsiet?
atklātā konkursā. Par to nevar būt ne mazāko šaubu. Šobrīd uzņēmumā darba turpina arī pagaidu padomi, kas patiešām ļoti iedziļinās uzņēmumu arī strateģiskos jautājumos. Protams, ka padomes kompetencē, un tur ministrija neiejaucās, ir atrast trešo valdes locekli uz pilnu laiku. Mm-hmm. Nākamais rūpju bērns jūsu sarakstā Real Baltica projekts, kas ir nevien tikai satiksmes jautājums, bet arī drošības projekts. Arī Valsts drošības dienas savā publiskotajā gada pārskatā norādījis, ka turpmākā Real Baltica infrastruktūras izbūves aizkavēšanās nu nekādā gadījumā nav pieļaujama. Būs Eiropas komisija devusi skaidru termiņu pamatrasē jābūt pabeigtai līdz 30. Gadam. Tātad tā būs, ir reāli to izpildīt. Šobrīd esam jau ministra kabinetā iesnieguši ministrijas saskaņošanai informatīvo ziņojumu, kur mēs no satiksmes ministrijas puses sadarbībā ar projektu ieviesējiem piedāvājam vienu scenāriju, kuram jābūt realizētam līdz 2030. Gada beigām, kurš nodrošina arī Rīgas integrāciju. Šobrīd ministrijas iesniedz savu redzējumu. Piemēram, mums ir ļoti aktīvs dialogs ar aizsardzības ministriju par to, kā visefektīvāk integrēt arī visas nepieciešamās militārās mobilitātes spējas šajā infrastruktūrā. Vai mēs runājam, piemēram, par Saukalnes duālo tiltu, vai nobraukšanas rampām pie militārajām instalācijām, vai kravu atzaru lidostā, vai digitālo koridoru NATO vajadzībām. Visus šos elementus mēs vēlamies ietvert šajās sākotnējās fāzes tvērumā, vienlaiks, protams, un tas viss būs rabat. Līdz 2030. Gadam, jūs nu pat minētais. Tas ir viens no priekšnosacījumiem. Faktiski šeit ir divi kritiskie parametri. Viens ir atrast optimālu scenāriju finansiālā izpratnē, jo, teiksim, pilna tvēruma apjoma nav iespējams realizēt līdz 2030. Gadam un nav iespējams realizēt finansējumu, teiksim, tādu objektīvi pieejamu finansējumu apstākļos. Tāpēc mēs šobrīd meklējam šos optimālos scenārijus. Es esmu šo scenāriju prezentējis jau ministra kabineta tematiskajā komitejā, virzamies uz valdību. Tas ir par pamatrasi, bet par Rīgu vēl runājot, vai ir pastāv iespēja, ka pamatrasi noies garām Rīgai vai tomēr arī līdz 30. Gadam nē, būs? Nē, un ir ļoti svarīgi kliedēt šo mītu. Es to pateicu jau no pirmās dienas un pie tā stingri pieturos. Rīga ir jāsavieno, abas Rīgas stacijas ir jāsavieno. Tas, ko mēs darām šobrīd no satiksmes ministrijas, mēs mēģinām atrast satiksmes ministrijas investīciju programmā no citiem finanšu avotiem, piemēram, no atvesļošanās fonda finansējumu, ko mēs varētu ieguldīt, lai arī mūsu stacijas pabeigtu un, protams, arī šis Daugavas šķērsojums. Jo lielākā daļa Eiropas Savienības finansējuma, tā, kas ir Eiropas Savienošanas instrumenti, viņa virzīsies tieši uz pamatlīnijas būvniecību. Līdz ar to mums jāatrod veids, kā gan uzbūvēt pamatlīniju, gan savienot abas. Jūs šobrīd meklējat ne tikai finansējumu projektu turpināšanai, bet arī jaunu darbinieku, cik saprotam, jaunu amatu, valsts sekretāra vietnieks dzelzceļa projektu Rail Baltica jautājumos ar algu 4400 eiro. Kādēļ šāds amats ministrijā nepieciešams? Viena no lietām, kas ir ietverta arī šajā informatīvajā ziņojumā, ir pārvaldes, teiksim, tāda pārvaldības modeļa maiņa Rail Baltica projektam. Mēs redzam, ka pirmkārt ir šis politiskais līmenis, un tur, protams, galvenais atbildīgais ir satiksmes ministrs, ir izveidot tematiskā komiteja, kurā ir vairāk nozaru ministri, finanšu ministrs, ārlietu, aizsardzības, varam, ekonomikas, klimata un enerģētikas ministrs. Tas ir politiskā līmeņa uzraudzība, vienlaikus integrējot Rail Baltica ministru kabinetu, teiksim, lēmumu pieņemšanā un budžeta procesā. Un otrs ir operacionālais līmenis, kur mums vienmēr ir pietrūcis, teiksim, viens skaidrs atbildīgais operacionālā līmeņa darbinieks, kurš koordinē visu projektu ieviešanu jau tādā nacionālajā operacionālajā līmenī. Šis cilvēks vadīs arī šo operacionālo darba grupu, kurā arī ietilps pārstāvji no dažādām ministrijām, no visām ieviesēja institūcijām. Nu, un attiecīgi šeit ir svarīgi, ka tad ir gan politiska uzraudzība, gan operacionāla uzraudzība ar skaidrām atbildībām. Pretendenti ir jau zināmi? Man ir jājautā kolēģiem, konkurss ir nesen izsludināts, vēl nezinu, cik daudz CV ir iesūtīti, bet ļoti aicinu cilvēkus ar atbilstošām profesionālām pieredzēm, ar vēlmi iesaistīties šādā tik strateģiski svarīgā projektā. Tāpēc arī vērtējam šos pretendentus atklātā konkursā. Tiešām vēlamies atrast spēcīgāko kandidātu. Labi, vai jūs varat mums arī pastāstīt par Latvijas pasta reorganizāciju? Jūs apturējāt plānu slēgt pasta nodaļas, arī tā teikt nokauninājāt uzņēmuma vadību, starp citu arī tur atkāpās cilvēki no augstiem amatiem. Jūs uzstājat, ka pastam jāveic sociāla funkcija. Ja tā, vai valsts gatava šo sociālo funkciju arī dotēt?
Nu, pirmkārt, es uzstāju, ka pastam ir jāveic ne tikai sociāla funkcija, bet jāatrod labāks līdzsvars starp komerc rentabilitāti un šīm sabiedriskajām funkcijām. Arī pastam, kā universālā pasta pakalpojuma sniedzējiem, pie kā cilvēki ir pieraduši, daudziem no kuriem pasts nodrošina kritiskus pakalpojumus, pensiju saņemšanu, rēķinu nomaksu un tā tālāk. Tāpēc mēs lūdzām šo pārsteidzīgo ar iesaistītajām pusēm vāji koordinēto stratēģiju apturēt. Mēs šobrīd esam uzsākuši, nu, beidzot pie viena galda sasēdinājuši visas šīs ieinteresētās puses, gan pašvaldības, gan preses izdevējus, gan uzņēmumu darbiniekus, gan dažāda veida ministrijas un dienestus, lai mēs izveidotu nu, tādu ilgtspējīgu pasta attīstības stratēģiju, kas nodrošina pakalpojumu nepārtrauktību. Vai tā ir fiziska nodaļa, vai tas ir darbinieks lauku bibliotēkā vai vienotajā klienta apkalpošanas centrā dzelzceļa stacijā vai degvielas uzpildes stacijā. Tas ir sekundārs jautājums. Svarīgi ir pakalpojumu nepārtrauktība. Svarīgi ir arī, kas par šo sociālo pakalpojumu tad arī seks, jo no uzņēmums no tā nepelna. Vai valsts ir gatava dotēt citus transporta nozares uzņēmumus, ik pa laikam valsts iet palīgā ar Baltiku. Vai Latvijas pasts varēs saņemt kādu dotāciju, kādu palīdzību, ja veids šo sociālo funkciju uztur pasta nodaļas, kas nav ekonomiski izdevīgs? Bet tas ir tieši tas mehānisms, kas darbojās jau šobrīd. Ir šie universālā pasta pakalpojumi, kuri izcenojumi tiek veikti stingrā saskaņā ar SPRK izdotiem tarifiem. Un attiecīgi, ja šo pakalpojumu sniegšanas rezultātā rodās zaudējumi, un viņi rodās, tad valstī ir pienākums šo zaudējumus kompensēt. Vai valsts ir bijusi atbildīga pēdējos gados kompensējot pasta šādus radušos zaudējumus? Atbilde ir nē. Un tāpēc, ejot uz priekšu, es domāju, arī šis gadījums precīzi arī visiem politiķiem atgādina, cik svarīgi ir valstī pildīt šīs saistības. Un tāpēc es esmu arī ar koalīcijas partneriem pārunājis, nepieciešamības gadījumā valsts ir gatava Latvijas pastu atbalstīt gan šajā pārējais periodā, jo iepriekš bija plānota slēgt 100 nodaļas. Šobrīd tas nenotiek un pastam, protams, arī rodās zaudējumi. Plus nāk klāt šie universālā pasta dotējumie, teiksim, iztrūkums. Un šajā gadījumā es sagaidu atsaucību no saviem kolēģiem valdībā, arī no Finanšu ministrijas, ka šie zaudējumi būs jāsedz. Un jā, tad, protams, pasts var turpināt nodrošināt pakalpojumus. Sekosim to un redzēsim, jo jautājumi tiešām daudz, un mums jau arī tuvojas laiks beigt, bet vēl tomēr nevar nepajautāt šopavasar situācija uz daudziem, ne tikai pašvaldību, bet arī valsts uzturētajiem ceļiem vērtējumu kā kritiski. Arī mēs šeit redakcijā saņemam daudz sūdzības no iedzīvotājiem. Varbūt jums ir kaut kas sākāms arī tiem cilvēkiem, kas arī šorīt dodas uz darbu, laužot savus automašīnas pa bedrainiem vai dubļainiem neizbraucamiem ceļiem, uz ko viņiem šo sezonu cerēt? Man nav maģiskas nūjiņas, lai pēkšņi sakārtotu visus Latvijas ceļus. Es vēlētos, lai Latvijas autoceļu fondā būtu vismaz divreiz lielāks budžets. Es vēlētos, lai tā kā tas ir noteikts likumā, autoceļu fondā tiktu ieskaitīta lielāks īpatsvars no akcijas ieņēmumiem, no transporta eksploatācijas nodokļa ieņēmumiem. Šobrīd mēs redzam, ka ieņēmumi šajos nodokļos pieaug, bet alokācija, kas aiziet valsts autoceļu fondā, proporcionāli samazinās. Nu, tā ir viena no sarunām, ko es noteikti virzīšu arī rīt sarunās ar finanšu ministru, jau domājot par nākamā gadu un nākamo trīs gadu budžetu. Skaidrs, ka autoceļu fonds ir nepietiekams. Nu, ir šobrīd īpaši pēc ziemas apstākļos, šļūdoņa apstākļos, ir ļoti svarīgi gan autoceļu uzturētājiem, gan Latvijas valsts ceļiem sadarbībā ar pašvaldībām operatīvi likvidēt šo situāciju. Bet, protams, mēs jau, nu, tā jau ir tradīcija Latvijā, ka pavasarī, diemžēl, tā situācija ir vissmagākā, jo tad nāk, nu, teiksim, viss šīs problēmas nokūst līdz ar sniegu. Un šajā gadījumā mēs skatāmies arī uz izglītības reformu, kā iespēju, lai šos reģionālos ceļus sakārtotu. Es uzskatu, ka izglītības reformu nu, noteikti būtu jāskata arī šīs infrastruktūras savienojamības kontekstā. Mēs nevaram runāt tikai nu, teiksim, par investīcijām skolu telpu sakārtošanā, bet svarīgi, protams, arī pievada infrastruktūra. Finansējuma ir par maz, jāstrādā, lai viņi būtu vairāk.